un nejaucies mūsu lietās, kapēn. Tās bija brīdinājums. Nākamo mērķēšu labāk. Nāc laukā, jēs vīrs. Lomās Rasmus Kaljujervs, Merca Vandi, Mirtela Pohla, Evelinga Panga, Kristiāns Sarvs, Illars Saremē, Marko Matvere, Andros Vāriks un citi. Vēju zeme, sestā sērija. Un es vai kapteinim pielēcā? Gan jau pielēcā. Ja grib dzīvot, arī citiem jāļauj dzīvot. Tu kā no Bībeles? Jā, tikai kapteinis nerīkojas kā kristietis. Labi, iesim sagatavot vietu. Šodien būs lielāks vedums. Diez vai viņš šodien vēl mūs traucēs. Tu tik labi pazīsti igauņu literatūru, vai tu pats neesmēķinājis rakstīt? No tā nevar izdzīvot, re? Es runāju tā, it kā es mācētu rakstīt. No šī gada mums ir kultūrkapitāls. Taču dala netaisnīgi. Kā tu to domā? Pārāk daudz ir fiziskajai kultūrai un teātrim. Manuprāt, tā lieta nav tikai fiziskultūrā un teātri, arī literātus vērtē ļoti netaisnīgi. Es piekrītu, ka stipendiju saņem, piemēram, Hāva, Tamsāra vai Marija Undere, bet ja to saņem kāds, kurš pat pirmo grāmatiņu nav izdevis. Mīļo māsiņa, tad arī tev vajadzētu saņemt stipendiju. Cik tu vari būt nejauks, mīļo brālīt? Tomas, vai tu gailīties ir lasījis? Purpura sirdi. Bet vallaku? Tikai dažas stāstus. Man sāk likties, ka tu esi izlasījis visu igauņu literatūru. Nē, taču. Karaspēks nav tikai ierindas dresūra un mācības. Ir daudz brīvu laika un grāmata ir labākā izklaide. Ar to baceli tu pat viņu aplipināji, kamēr citi karoja. Rogulēja uz augšējās nāres un arī grāmatas, ko tu sūtīji. Nāk tavs mīļais vīrs. No tad būs, ka bija peldēties. Vai, vai, nāk kā dzīves pārmetums. Labi, nevajag viņu uzkurināt. Mīļais vīrs, ko tu te dari? Sveicināti. Adele, man ar tevi jārunā. Atvainosiet mani uz pāris vārdiem ar savu dzīves biedri. Marita Indrek. Kā tad? Kas vainas, dārgais? Es tevi visur izmeklējos. Es biju peldēties. Mums šodien bija jābrauc uz Tallinu. Jā, dārgais, es neesmu aizmirsusi, bet es pārdomāju. Adele, mēs esam apsolījuši, tur ieradīsies tirdzniecības kameras pārstāvju ministrs Webermans personīgi. Piedod, bet es tiešām nevēlos. Adele, mums ir pienākumi sabiedrības priekšā. Pienākumi ir tev, nevis man. Tu ļoti labi bez manis vari piedalīties savās biznesa sarunās. Tomas? Man ar tevi jārunā. Iesim pastaigāties. Kara biedra. Tas nepavisam nav glīti. Mīļais skolas biedra, kas nav glīti? Dižoties ar savu mundēri. Vai tu manas drēbes uzskati par mundēri? Tu saproti, ko es domāju. Man, diemžēl, nav līdz uzvalka, ko uzvilkt vakariņās, bet jo tas tevi apmierina, varu savu mundēri nomanīt pret rīta svarkiem. Nerunā nav par mundēri, runa ir par to, ka tu flirtēji ar manu sievu bezkaunīgi vulgāri, skandalozi un atklāti. Un es to vairs necietīšu. Es neflirtēju ar Adeli. Neatklāti, ne skandalozi. Tu taču zini, ka mēs esam seni draugi.
Sēni draugi, ļoti labi. Būtu viņa kaut reizi paskatījusies uz mani, tā kā skatās uz tevi. Tu zini, Solba? Solba. Solba. Kā tā nav. Es domāju, ka mums visiem būs labāk, ja tu šodien sapakosies un aizvāksies prom. Pagaidi. Ja to teiks Indreks, tad es aizbraukšu. Vai Osvalds. Cik es zinu, tu vēl neesi šīs mūžas īpašnieks, Leo. Vienalga tu nozudīsi. Es nevaru pieļaut, ka tu kā zaglis mēģini piesavināties manu sievu. Es nevienam tā neļauju ar mani runāt. Tad man pašam ar suņa pātagu tevi jāpadzēt. No vēlns. Tu gribi cīnīties, tad cīnies kā vīrs. Ar pātagu vicināsies. Skuķis. Es tevi citādi iznīcināšu. Pamēģini. Sons kas rei. Nekož. Redzēsim. Redzēsim, Solba. Vai drīkst? Jā, palūdzu. Jā, lūdzu. Vai jūs tiešām taisāties aizbraukt? Jā. Sen neesmu dzirdējusi māsu spēlējumu klavieres. Beethovenu viņa pēdējo reizi spēlēja pirms kara. Un tik daudz, cik pēdējās dienās man 5 gadus nav smējusies. Tomas, jūs atstājat labu iespaidu uz Adeli. Tomas, tīlien hea mõju Adelele. Varbūt, man tomēr jābrauc prom. Vai Leo to prasīja? Es negribu jūs mazai sagādāt nepatikšanas. Tad mūsu drosmīgā leitnanta sirds nav palikusi neskarta. Mana māsa būs 100 reizes nelaimīgāka, ja aizbrauksiet. Padomājiet par to. Es viņu apskaužu. Ko, mīļais? Kostja? Jā. Par ko tad viņu var apskaust? Par pašpārliecinātību stipriem nerviem. Re, te viņa aprēja par Harju banku, bet ko viņš? Viņš kļūst par Tallinas biržas komitejas priekšsēdētāju. Viņš darbojas 10 citās padomēs un iegādājas nekustamos īpašumus. Viņš nesen tika vaļā no sava lielā dzīvokļa, un tā bija liela laime. Tieši tā. Tagad viņam klostermežā atkal ir zemes gabals, kas zina, varbūt šoreiz veiksies. Varbūt vienu jauku dienu tur būs tik lepna māja, ka nevarēsim vien nobrīnīties. Saka gan 9 un 10 bats, bet uz viņu tas neatiecas. Kā tu domā, vai Kostja pametīs politiku? Kas zina? Viņam pašam tas vēl nav skaidrs. Arī es nezinu, kā būtu labāk viņam un Igaunijas valstī. Zini, Artur, ko es domāju? Nekur viņš no politikas neaizies. Tas nebūtu garā. Vai jūs nenāksiet? Negribu, brauciet vien. Ar 4 tā nabaga laiviņa nogrims. Ducin arī vēl. Nenogrims, tā ir laba laiva. Šauri gan. Nāciet, mēs brauksim uz otru krastu. Ko tur? Spēlēsim jaunu zemi atklājējus. Varbūt atradīsim neapdzīvotu zemi. Drīzāk gan zemnieku, kas mūs izsmies, ka negaisa laikā lienam uz ezera. Man jāmācās. Jā. Man arī jāmācās.
Es iešu uz mājām. Pirms dabonām lietu. Nāksi? Redzi, kalpa, puisi. Es to lietu šā un tā esmu apsvēris. Sava daļa taisnības jau tev ir. Labi, ka tu atzīsti, saimniek. Jā. Jā, arī tas ir labi, ka tu atzīsti bērnu. Kas savs, tas savs. Es svešas mantas negribu un savas ar citiem nedodu. Taisnība jābūt. Klausies tagad ar savu taisnību. Purvupi, zini? Zinu. Tur pie Purvupes man ir zemes pleķītis. Neiekopts. Liels nav, bet ja būsi kārtīgs un uzņēmīgs saimnieks, sākumam pietiks. Dzirdēji mani? Dzirdēju. Pagaidi, saimnieka. Stāsti līdz galam. Dzīvošanai tev būs pirts. Sienas mazliet šķirbainas, bet uz ziemu aizbazīsim ar sunām un pārziemosim. Nākamvasar tad redzēs. Ko teiksi? Ko lai saku? Sūdīgs saimnieks un vēl sūdīgāks tēvs. Savu miesīgu meitu ar bērnu dzen purvā. Es dzenu purvā. Tu viņi iedzina purvā, kad ielīd pie viņas gultā. Jauni cilvēki nevienmēr atbild par saviem darbiem, turklāt viņa pati atvēra logu. Nē, tā mēs nekur netiksim. Es piedāvāju zemi un pajumti, bet tu rauc degunu. Saimniek. Lai tas būtu skaidrs. Es mazāk par pusi saimniecības. Neņemšu. Ko? Gribi pusi saimniecības. Sev, pusi vai neko? Un ko es teikšu tenim, kad viņš pārnāks normijas? Tā arī teiksi. Pusi ir viņam, pusi Marju. Ak, tik stingris nolēmis. Vai es un mani senči vergi sviedrus lējām, lai tu visu dabū sev? Nevis visu. Bet to, kas pienākas tavai metei. Nē, es nevaru. Es tevi cauri durš ar dakšām, pojas. Gan samierināsies. Jo agrāk, jo labāk. Tu! Nosetīšu tevi, puis. Nosetīšu. Kāpēc tu man nerakstīji? Es taču piekritu visam. Tā kazarma dzīve tev nebūtu derējusi. Tu redz, kā es tagad dzīvoju. Tev vajadzēja man atbildēt. Mani nolaupīt, nevis nobīties no manām kaprīzēm. Jā, vajadzēja gan. Es arī tagad ietu. Vienalga, kur tu mani saukt. Docina. Un mums būtu jāiena. Vēl mazliet.
Es nespēju tur atgriezties. Labi. Nāk. Viņa nāk. Varbūt man iet pastaigāties. Nē, ko nu vairs. Paliec ar mani. No, zemi atklājai. Kur tad jūs bijāt? Bija jāglābis no lietas. Jā, tas vasaras laiks var būt mainīgs. Lūdzu, neesi tik bargs pret viņu. Ņemts vēl un aizies. Ko tad mēs darīsim? Nebija tā bērna. Es pats apgriezu šim kaklu divreiz. Neuzvelcies, no esi laipnāks pret viņu. Varbūt tās pura malas zemes tiešām ir par mans. Varbūt iedosi vēl kaut ko. Mūsu paši bērns taču arī ies uz turienu. Labi. Iešu runāt ar viņu. Nē, tu paliec šeit. Ei, kalpa, pojas. Kādus brīnumus tu tur uz jumta dari? Es pielaboju. Drīz nāks rudens ar lieliem lietiem. Spiedīsies cauri. Kopš kura laika mana pagrieva jumts tev tā rūp. Drīz tas būs arī mans jumts, mīļo, sievas tev. Man ir labāka doma. Ja gribi, var jums iedot vēl zemi, kādu strēmelību atradīsim. Pusi, saimnieku, pusi. Un drīz es gribēšu ievākties. Tev tik liela māja, ka var vai apmaldīties. Pāris istabu iedos mums ar Mariju, nekas tev nenotiks. Nē, no tās domas nekas labs neiznāks. Pārnāks tenis varbūt arī apņems sievu. Divas ģimenes zem viena jumta, tas ir trakāk nekā karš vai vulkāns. Nepaliksim jau tur uz visiem laikiem. Ja būs zeme, nāks arī nauda. Pēc pāris gadiem uzcelš jaunu māju. Varbūt tu palīdzēsi un tenis. Šai domai nav nevainas. Bet zem sava jumta tārps es tevi nelaidīšu. Klausies, es tev došu vēl pāris teļu. Zirģeli, gaila, vistas, zosis. Labi iztiksiet. Ganāpulka izaudzēšana prasa laiku, no kā līdz tam dzīvosim. Strādās pie mums, maksāšu tev kalpa algu. Nevēl, es nevienam nevergošu. Visu vai neko? Tu paliec pie savas puses saimniecības? Palieku saimnieku? Vai tu nemaz nebaidies, ka vienu dienu patriekšu jūs abus uz visām četrām debes pusēm? Nevēl, es nebaidos. Varu iet uz ciemu un visiem izstāstīt, kā Jozeps. Man un savai meitai piedāvāja purva akaci. Mīļo, kāp to gan nedari. Zini, tās ciema runas, pēc tam mēs kauna vai zemē jālien. Labi, sieva. Mēs te tagad kārtojam lietas. Ej ar labu projām. Nav tev vairs ko tirgoties. Pāris dienas vēl pagaidīšu, ja tad nebūs lēmumā, pacelšu cepuri un prašķai. Ak, tu viens. Viens. Viltnieks tāds. Jā. Mīļais draugs, es redzu to, kas agrāk varbūt man iepriecinātu, bet tagad vairs nē. Un tad? Baidos, ka manai māsai ir atplēstas vecās rētas, tu nezini. Kad tu no mums savulaik aizbrauci, pagāja ļoti ilgs laiks, pirms viņa kļuva tāda kā agrāk. Varbūt tāpēc arī viņa izgāja pie tāda vīra kā Salba.
A, vai tu tagad esi kļuvis par tikumības sargu? Jā, kad tu spēlis ir manas māsas laime. Tu viņai divas reizes esi nodarījis pāri, ar to pietiek. Nevajadzēja saukt mani līdzi. Kā es varēju zināt, ka tā iznāks? Tev nevajadzēja braukt, ja jūti, ka neesi vēl ticis tam pāri. Ko tu no manis īsti gribi? Es negribu, ka Adele atkal cieš. Es nelikšu viņai ciest, bet tagad tā iznāk. Kā lai viņa dzīvo tālāk, ja tu aizbrauc? Saproti taču. Tādas lietas neplāno, tā vienkārši notiek. Tāds tu laikam esi. Kāds? Atceros, ka ar komisāru kundzi arī tu nevarēji. Viņa tu liec mierā. Ja Adele tiešām vēl tevi grib, es neko tur nevaru darīt, bet tev ir jāizlemj. Nevar iet pie cita vīra sievas tā kā zaglis. Ko tu teici? Es teicu, ka tev ir jāpieņem lēmums, Ro. Izdomā, ko tu darīsi, un tad dari. Es jau izdomāju. No rīta braucu prom. Esi apmierināts. Jā. No tā. Gatavs. Uzsmeķēsim. Jūs uzsmeķējiet, mēs brauksim. Nerausties, mēs nomierinājam kapteini, viņš neuzdrošināsies te nākt. Mēs tomēr brauksim, tālāk jābrauc. Labi, tad brauciet. Labi, iesim mēs arī, ko mēs te gaidīsim. Kad būs nākamais darbiņš, došu ziņu. Rokas augšā. Robežs sardzē. Mieru. Laiva ir prom. Nezināju, ka kapteinis traucē nevainīgus cilvēkus. Es ļoti labi zinu, cik tu esi nevainīgs, Sarapiku Jass. Šoreiz izgāja sveikā, bet citreiz sargies. Tas bija par mata tiesu. Plompu būs jāpadara nekaitīgs. Es gribu nodibināt tādu saimniecību, lai var redzēt, kā audzēt lopus, kā kopt ābeles, kā bites turēt, un to visu pēc jaunākajām agronomijas un veterinārijas atziņām. Lauksaimnieks pēc. Un kur tad paliek uzņēmējs pēc? Vai prezidents pēc? Nekur viņa nepaliks. Sevišķi uzņēmējs pēc. Pie pašreizējās konjunktūras visas tās Krievijas iespējas ir jāizmanto. Tas ir mūsu paša interesēs. Starp citu, ir viens variants ar viņu naftas sindikātu. Viņa meklē juriskonsultu. Dievs ar tām detaļām ir svarīgi, ka cilvēks dara un ceļ. Turklāt viens palīdz otram.
Uzņēmējs finansē lauksaimnieku. Lauksaimnieks palīdz politiķim. Bet uzņēmējs var izpotēt vienreiz jau tā gadījās. Ja nu vēl kaut kur iekritīsi, nekur es neiekritīšu. Redzi. Te. Te būs kūts. Pēc zinātnes pēdējā vārda. Rasējumus pasūtīja labam arhitektam Habermanam. Viņš projektē arī māju. Tā ka tu nebaidies. Tas kungs man ir palīdzējis, gan palīdzēs arī turpmāk. Ja tās Krievijas iespējas tevi neaprīs. To nu ar. Tie ir tikai komunisti, nevis manijāki. Nāc. Nāc, es parādīšu, kāds skats paveras no mana nākamā kabineta loga. Nāc, nāc. Labi, Ro. Kas bijis? Mēs tomēr varētu būt draugi. Protams. Labdien, mamu. Labdien, dēls. Tik agrāk. Vai kas atgadījies? Nē, nākšu vēl uz nedēļu jums palīgāk. Ko es tāpat viens linkošu? Nu? Ko tu te gaudo? Kas viņai notika? Tev tagad savas raizes. Stāsti vien. Ēns nelabais. Mariju gaida mazo. Nav jau brīnums. Kas tagad būs, kāzas? Nekā nebūs. Ens vairs negrib, Marju. Kā tā vairs negrib? Ens runāja ar tēvu, lai būs mājas norakst uz Marju vārdu, bet tēvs teica, ka mājas atdos tikai Tenim. Piedāvāja Ennam purmalu un pirti, bet Ens teica, ja būs mājas nedabūs, lai audzina mazo, kas grib, viņš to neatdzīs. Ko? Kas par bleņa? Tomas! Tev jau sen vajadzēja nolikt to kalpu pie vietas. Ko tu gribi darīt? Es to lietu nokārtošu. Dēls, lietas to nost, vēlns. Nost no ceļa. Stāvi! Načurp! Nāc, es tev saku. Nāc, ārā. Es negribu sacaurumot laivu. Ar pistoli tu māki vicināties. Nebūtu tev šaujamā. Es no tevis nebaidītos. Tev te nav nekādu tiesību, ko runāt. Mācēju bērnu uztaisīt māki arī atbildēt. Precesi, Mariju! Laid vaļā! Vai precesi, Mariju? Precēšu, tu man izlauzīsi roku. Vīrvārds! Godvārds, godvārds! Vēlns, laid vaļā! Tikai no kā mēs dzīvosim? Jozefs piedāvā purmalas pleķi. Kur ir taisnība? Tu muļķi ar savu taisnību, klausies. Kamēr kāds te blendza mēnesī, es biju atbrīvošanās karā un man ir tiesības uz zemi. To es pagastam arī pieprasīšu jau rīt. Un arakstīšu Mariju uz mūžu lietošanā. Kamēr būsi Mariju vīrs, tā būs arī tava. Te tev būs taisnība. Tu nejoko. Vai izskatās, ka es jokoju? Nē, nē. Tā jau ir vīru valoda. Ja būsi strādātājs, iztiksiet. Ar laiku uzcelsi māju, gan arī mēs palīdzēsim. Galvenais, ka pats esi par paraugu. Es no darba nebaidos. Kā tik valda? Taisnība. Varbūt paradīzē varēs tev baudīt. Te tev nebūs nekādas taisnības. Spied roku. Katrā ziņā.
Ko tu viņam izdarīji? Mums bija vīru saruna. Vai tev nekas nekaiš? Beidz, viss ir labi. Iepazināmies ar tavu brāli tuvāk. Viņš ir sakarīgs vīrs. Ak, sakarīgs? Viņš tev ir pavisam samīcījis. Nu, es nepaliku parādā. Labi. Atstāšu jūs. Divatā. Nu tā, tagad mums ir divi vīri, kas pie galda paslēpjas aiz avīzes. Nu kā varam secināt, ka visi vīrieši ir vienādi? Tu sev atradīsi vīru, kas ziņas nelas. Vīri, kas pie galda uz mani vismaz paskatās. Tāda vīrieša nav. Redzēsim. Piedošanu. Labam advokātam jābūt par visu lietas kursā. Tad jau Marieta varētu ņemt savas medicīnas grāmatas. Jā. Viņa taču arī grib būt labā ārsta. Nē, tikai ne to. Tās ir tik riebīgas, ka nosīt apetīt. Tava ziņas par Ado Birka tiesas lietu arī. Visas tās lāmas un apmelojumi. Bērni, kas tās par runā? Tev vai tiešām vēl mūs sauc par bērniem? Protams. Iegūsiet zināt grādus, precieties vai nosirmojiet, man jūs paliksiet bērni. Piedodiet. Rēta ir aizmirsusi sāli. Māt, sāls te ir. Kas kundzei atgadījies? Nekas. Negribēju raudāt viņu priekšā. Kungs un tēti. Kaut kas tad tomēr bija? Marieta un Indreks šodien pirmo dienu ies uz darbu. Amats skaidrs sākas patstāvīga dzīve. Drīz būs pavisam prom. Kundzei acis slapjā vietā. Nu, kas tad par to raud? Bet es raudu. Jo atkal viens solis dzīvē ir paspērts, un par to taču ir jāraud. Nekur viņa tik drīz neaizies, ja šiem te visu priekšā pakaļā padara. Nebēdājiet. Alises jaunkundze. Jā. Vai nesat aizmirsusi norunu? Kādu norunu? Man jāved jūs izpriecas braucienā. Jūs te domājāt nopietni? Darba diena ir cauri, pat vairāk, un šodien ir sestdienas vakars. Es tiešām nezinu. Vajadzētu pajautāt Kallastes kungam. Zverinātais advokāts Kallastes kungs, kā jau zināt, šodien Tartu lasa lekcijas. Mēs trīs nedēļas vaigas viedros esam strādājuši pie tā valsts zagļa per kāzus. Mas izpriecas brauciens jums būs tieši laikā. Ko tēvs vispār varētu iebilst? Neko. Vai mājās jūs kāds gaida? Jums ir līgavaiņas? Nav man līgavaiņa, un es dzīvoju viena. Jo vairāk tāpēc. Man ir lielisks auto. Un kā tu iesi? Varbūt ejuk dzirgu un aizvest tevi. Nē, nevajag. Te tikai trīs vērstis, labprāt pastaigāšos. Varbūt vēlies pēc ēšanas mazliet pastaigāties? Nē. Kāpēc ne? Tas jums nāktu par labu. Pateicos, bet man sāp galva. Pateicība Adela dusmojas, jo tēvocis Tomas aizbrauca. Pie galda, Ed? Nevis runā. Paldies. Adele. Ro.
Tieši tevis man pietrūka vēlns, cik labi tevi redzēt. Tevi arī. Kas tad vainas? Māja nepatīk. Nē, mājai nav nevainas. Mazliet pašķība ir, bet puiša cilvēkam derēs. Neesi apsīvojies? Nē, esmu. Nē, māja ir laba. Apskatīsim tavu dienesta dzīvokli. Diez, cik liels nav, bet ar skatu uz jūru. Tas bija lieliski. Bet, zināt, jūs nedrīkstat tā traukties. Kāpēc tad es nopirku tādu auto? Ja mums vēl būtu labi ceļi, tad tik jūs redzētu. Bet man būtu sirds apstājusies. Jūs esat kā poišelis, kas tikko dabūjis divu riteni. Alisa, tas ir neciešami, ka jūs mani saucat par poišeli. Ko tad lai es daru? Es esmu 4 gadus par jums vecāk. Vai tam ir kāda nozīme? Un varbūt agrāk sievietei noteikti bija jābūt jaunākai nekā vīrietiem mūsdienās, tas nav svarīgi. Mums nav tādas attiecības un domāju, ka arī nebūs. Ļaujiet man tomēr cerēt. To, ka aicināju jūs ar nopietniem nolūkiem, vajadzētu pierādīt šim te piknika grozam. Ļoti jauki no jums, Indreka kungs. Dieva dēļ nesakiet man kungs. Arī jūsošana, manuprāt, ir pārspīlēta. Labi, neteikšu vairs kungs, bet palikšu tomēr pie jūs. Svaigas gaist atstāja labi iespaidu. Jūs smaidāt un pat smēties, vai darbā esat tik nopietna, vai jūs tik ļoti baidāties no mana tēva? Lūdzu, nerunājiet muļķības. Piedodiet. Pie jūras var tikt šeit. Ro, man ir jāatzīstas. Es nesaucu tevi šurp laiku nosist. Man nepieciešami rūdīti un uzticami vīri. Man ir ķibeli ar tiem spirta kontrabandistiem. Tie maitas kļuvuši tik slīpēti, ka paslēp spirta torpēdājas laivas. Kad pietuvojies, viņi to palaiž vaļā. Es domāju, ka viņi ir vairāk Esmo pusē. Kur nu, visi Igaunija piedalās, līdz pat Hedemestei. Eļņa ir tik liela, ka reti kur spēja atteikties. Pie visa vainīgs tas stulbais Somijas sausais likums. Tā kā tev te nebūs garlaicīgi. Tas labi, man vajag darbu. Tieši tā, man ir vajadzīgi darītāji nevis salmu kūlē. Kā tie tur Tompejā atkal mainīs valdību, tas atkal prasīs vairākus mēnešus. Mazāk runu, vairāk darbu. Tieši tā. Būtu vēl kāda jēga, bet tas tikai kavē valsts aparātu. Uzceltā republikā. Nē, es teikšu, ka augšā vajag vienu vīru ar stingru roku. Vai man ir taisnība? Labi. Atpūties un iekārtojies. Pēc nedēļas tiksimies. Paklau. Tev kas uz sirds? Nu, kad gribēs izstāstīs? Kāpēc tu esi tik dusmīgs tev? Mēs ar Alisas jaunkundzi apētām mazu likumu Tallinas apkārtnē. Es domāju, ka pēc darba viņai tas noderēs. Es nevēlos, lai mani darbinieki pēc darba sevi vēl nogurdina un vispār. Tas nu gan nebija nogurdinoši. Alisas jaunkundze ļoti daudz strādā arī virstundas. Viņa tev vienkārši negribēja atteikt. Tu biji netaktisks. Mums bija ļoti jautri. Un es nemanīju, ka viņa brauktu pret savu gribu. Es tevi palūkšu nākotnē viņu neapgrūtināt. Labi. Te mums ir viens sarežģīts kāzus. Māju izkrāpšana ar blanko vekseļa palīdzību. Smalks darbs. Šķiet lietā ir iejaukts arī viens mūsu amata brālis. Būs ko palauzīt galvu. Labdien! Māte sūtīja olas, pienu un zivis. Gribu uztaisīšu tev ēst. Tev jau neviena nav un pašam nav laika. Es varu nākt mazgāt un uzkopt. Darīšu to labprāt. Iesim iekšā. Labrīt, Alisas jaunkundz. Labrīt, Kālāstas kungs. Kā jums patiktu aiziet šovakar uz operu? Uz operu? Es mīlu operu.
kas noticis? Nekas, es uzaicināju Alises jaunkundzi vakarā uz operu, un viņa laipni piekrita. Varbūt man nevajadzētu iet? Nē, kāpēc ne? Rīt taču ir brīvdiena. Man nav laika un neklais vēst jūs izklaidēties, bet ar savu priekšsīmīgo darbu jūs to visādā ziņā esat nopelnījusi. Es nemaz nezināju, ka tēvs ir tik stingrs. Prasa kārtību kā prūšu kazarmās. Ar labvakar. Ar labvakar. Indrek. Sirsnīgs paldies. Tiešām, tas bija neizsakām skaisti un aizkustināja. Sen man nav bijis tik labi. Piedošana. Tagad redzu, ka neesmu jums pieņemams. Tas bija muļķīgi. Vēlreiz piedodiet. Ko tas gribēja? Inge. Paziņojām jums ar nožēlu par jūsu dēla Teņa Ro. Bojāju. Es nesaprotu. Kā tad tā? Nesaprotu. Kā? Kā viņš bija tik neuzmanīgs? Ko viņš meklēja tajā munīcijas noliktavā? Jā. Tā, tu mani sauci. Jāsēdies. Tā tad tu ar Alisi gāji uz operu. Jā, tu taču zini. Pārnāci tikai pret rītu. Man laikam arī piedzēries. Tiešām, uzkavējos vienā lokālā. Vai tu tur bija viens? Tā man nepatīk, ka tu mani nemitīgi pratini par Alisi. Atbildi, kad es tev jautāju. Vai starp jums ir kas nopietnis? Pat tu nedrīkst man tādas lietas jautāt. Tas nav delikāti. Es esmu jūsu darba devējs, un tāpēc man ir tiesības. Vai mēs dzīvojam vēl Viktorijāņu laikmetā, ka nekur nedrīkst iet bez pavadoņa? Man nepatīk tādas vaļības. Tēv, tu mani pratini it kā pats būtu iemīlējies Alisē.
un man ir taisnība. Kas notika? Lai puika pats pasaka. Es viņam atļauju teikt visu. Nekas. Mums ir darba saruna. Nesaprašanās. Tas vairāk līdzinājās biežu smākleru klaigām. Nestrīdieties taču. Tu varēji pateikt patiesību. Pats pasaki, ja uzskati par vajadzīgu. Tagad saproti, kāpēc Alisa bija tik noraidoša pret mani. Tev, tagad es jautāšu tev. Vai starp jums ir kas bijis? Nē. Un tu neesi viņai neko teicis? Nedevu ne mazāko mājienu. Kā tā vari? Man ir ģimene, un es to neuzskatu par iespējamu. Būt viņai blakus dzirdēt balsi, skatīties uz viņu. Sajūs smaržu. Es tevi abrīnoju, tēt. Un Alisa, arī viņa nav pret tevi vienalcīga, un tomēr neko nesaņem pretī. Tu pat uz operu nevar viņu aizvest, baidoties sevi un viņu kompromitēt. Tu, Indrek, ved viņu uz operu tik daudz, cik gribi. Ja viņa tev patīk, viņa tiešām ir tev pelnījusi. Es nelikšu nekādas šķēršļus. Nē, es to nedarīšu. Kāpēc? Jo neuzskatu vairs par iespējumu pie tevi strādāt. Tiek līdz atradīšu citu vietu, aiziešu. Dēls, vai man viņa jāsot prom? Lai tu paliktu. Nē. Neko tas nemainīs, piedod. Tomas dēls. Jūs ejiet. Varbūt tu atgriezīsies mājās. Es norakstītu visu tev. Tūlīt pat. Nē, tēv. Es vēl negribu pamest armiju. Jā, nē, tad nē. Ko tad tur? Piedod. Dzīvo vesels. Pats arī. Indrek, panāc. Ko tas nozīmē? Es sev atradu jaunu darbu. Tu nevar palikt? Nē. Paklausies, pagaidi. Parunāsim. Gan parunāsim mājās. No mājām jau es neaizēju, uz to tu pat neceri. Nu tad uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Kas jums skaiš? Es aizēju. Aizēju no jums. Man ir jāiet prom. Jūs nevarat aiziet, dzirdat? Es bez jums netikšu galā. Jūs ļoti labi zināt, ka nevarat aiziet. Es jūs nekur nelaidīšu.
Vai jums noraksts ir gatavs? Tas jātaisa no jauna. Līdz trijiem paspēsiet. Jā. Labi. Ko mēs tagad darīsim? Nezinu. Bija divi dēli un tagad nav nevienu. Varbūt jāsauc Mariju un Ennus atpakaļ. Laikam būs jāsauc. Tā tās mājas Ennam arī aizies. Ne tikai Ennam, bet Mariju un viņu bērniem arī. Es domāju, Velns, ja es nebūtu tajā dienā braucis uz Kāpsalu, varbūt tenis būtu dzīves. Ir taisni tā, it kā citām cilvēkam būtu atstājis vietu. Kādas trakas lietas tu tagad runā? Lai kāds tas Ennis būtu, bet Teņa nāvē viņš gan nav vainīgs. Nav jā. Tā ir, ka nav. Bet redz, tas neiziet no prāta. No Jozep, vai nav labi, ka nebija tālu jāpārceļas? Jā. Nu, ko mēs stāvam? Nāciet iekšā. Tavas mājas. Dievs palīdz. Paldies. Romāja Kalpsens? Izskatās, ka tu nezini pēdējos notikumus. Esmu jau pa pusē saimnieks. Jo labāk. Man tev būtu kas sakāms. Kā tu mani tik labi pazīsti? Sarapīgi jās ieteica. Skaidrs. Man vajadzētu vienu uzticamu biznesa partneri. Ko teiksi? Ierausim, apspriedīsim. To var. Tavs svainis te ir robežsargs, ja nemaldos. Ir gan? Kā domā, vai viņu nevar iesaistīt? Nē. Briesmīgi principiāls vīrs. Bet sakot, kur viņš pārvietojas, to varēsi? Jā, pācenšas tas būt iespējams. Bet tad noteikti jāiesaista sieva, viņa tur nesēdienu palīdz uzkopt un veļu mazgāt. Manis pēc kaut vai sievas mātiņiem palīgā, galvenais, lai ir darīts. Galvenais, lai zinām, kur ir droši iekraut. Sītam savjā? Velns. Tomas ir labs cilvēks. Bet nelāpīšu jau viņam. Viņš no tā nepaliks, ne bagāts, ne nabaks, ja mēs mazliet patirgojam. Tā varēs arī to plampo apšmaukt, nenodarot šim pāri. Nāc man līdzi. Pavisam. Es nevaru bez tevis. Vai
tässä luotan sitä. Ak, tādas tās lietas. Kas vaks viņa sada ruotas? Kas to būtu domājis? Rūsa kaitis. Rā, tu to nožēlosi. Kāds skandāls. Esam klāt. Kur ir jūra? Tur. Lēdes pati. Tagad viss atkal ir labi.